Pizā ir lībiešu valodā Miķeļtorņa ciema īstais nosaukums – pizā. Un lībiešu valodā latviski tas būtu pizā, bet lībiešu valodā pizā. Mums ir jogas telpa, pasākuma telpa, kur notiek mums jogas retrīt. Skaņu meditācijas, meditācijas, visādas izaugsmes, lietas tur elpošanas un nu, visādas tādas. Dažādas jogas arī, bet pārsvarā ar Iyengar jogu. Speciāli krēsla tieši Iyengar jogai, jo tur izmanto šo Afriku, tas viss tur, mēs visu to no Indijas vedām paši, jā, tad šeit ir tādi acu spilventiņi. Skaņu meditācijām. Apmēram tā kaut kur varētu būt no 15 līdz 30, pat 40 dažreiz cilvēki brauc kā kuru gadu, bet apmēram vidēji varētu teikt 15, jā. Apmēram sākas ceturtdien un beidzas svētdien, bet gadās arī, ka sākas piektdien, un gadās arī, kad ir ilgāk, kad ir nedēļu, tādi arī gadās. Šeit ir tādas interesanti tādi ķekši grieztos, un viņos mēs iekaram tādu speciālu virvi, un tad veicam inversijas, karāšanos ar galvu uz leju. Un šī ir viena no tām, kas ir ļoti, ļoti super veselīga. Šis ir, piemēram, tāds divvietīgais numuriņš ar dušu. Un visas tās bildītes, kas pie sienāms, ir fotogrāfijas no šeienas tieši, tā kā tur citos numuriņos arī varēs redzēt. Nu, šis tāds vairāk deluxe numuriņš. Šeit ir trīs gultas, jā, tur mums ir četrvietīgs numuriņš, arī divvietīgs. Šeit man stāv visādi materiāli viesiem, kuri var tā kā ņemt līdzi par vīdi, par lībiešiem. Par rekordēru par lībiešu krastu, arī dažādās valodās. Nu, šī mums ir tāda kopēja telpa, te cilvēki var nākt vienkārši pasēdēt, te ir krūzītas, glāzītas, tēņas, kafija, maziņš ledus skapītas, rotiņas var smuki nopirkt, man tanta tais arī, kas te ilgus gadus dzīvoja, tādas arī šajā mūsu jūras stilā. Šeit mums ir vēl viena tā kā kopējā duša un tualete, tad cilvēkiem tas lejā sēž, bet ko es gribēju parādīt, ir, ka reku te mums atkal tur aizmugurē. Tie aparāti, tie ir saules paneļiem, jo mēs izmantojam saules enerģiju, un tie ir akumulātori, kuri uzkrāja to saules enerģiju, lai tagad, piemēram, lai mēs paši pēc tam viņu varam tērēt, nevis uzreiz nodot, bet lai mēs paši varam, piemēram, naktī tērēt, vai ja pazūd elektrītu, vai kaut kas, tad mums arī viņi ieslēdzās virtuvi. Mums ir profesionālā virtuve, nu, jo mums pārsvarā ir vegāniski ēdieni jogas retrītos, un tagad jaunums man ir, ka mēs smiegājotājušies vegāniskā piena mašīna, tā kad mēs paši varam taisīt, mēs nepārkam vairs veikalā, bet paši taisam vegānisko pienu no riekstiem, no sēklām, no auzām. Augstspiediena katls, laikam saucas pareizi, jā, latviski, tad mēs arī tur visādus pākšveidīgos augus tur var ļoti ātri sagatavot un nav jāpērk konzervu bunžās, var nopirkt vienkārši graudus un tur burtis 40 minūšu laikā bez mērcēšanas, bez nekā viņus dabūt nu, līdz gatavam stāvoklim, kāds mums ir nepieciešams. Lielākoties vasarā vienmēr ēdam ārā, jo te ir forši, putni dzied un tu jūti, ka esi dabā. Iekšā mēs ļoti rēti, tur tikai tie ļoti maz cilvēku vai arī ja ļoti augsts, jo cilvēkiem gribas būt pie dabas un mums arī patīk labāk, ka cilvēki izbauda dabu. Mēs te audzējam visādas piparmētras, tur petersiļas dilis, protams, bet arī visādas tādas nepazīstamākas garšvielas, ko veikalā grūti nopirkt un vispār mums patīk arī paplūkt. No šeienas un no dobas, un tad cita garša ir, cita vispār tā vērtība ir. Arī mums aug milzīga siltumnīca ar gurķiem, tur ķirbi, cukīni un nu, ogas, protams, un tad forši ir, kad tu uztaisi desertu un tad dekorē rogām, kuras nāk no paša dārza. Un arī tējas, tur vīgriezes, mēs cenšamies, jā, visu pēc iespējas dabīgāku, pēc iespējas no sava dārza.